Saldus novada goda pilsonim Mārim Čaklijam šogad būtu 80 gadi. Mēs, Tiks centrs, aicinām šo notikumu atzīmēt kopā. Šajā skvērā no 11. Līdz 16. Jūnijam ikdienu kāds Māra Čaklā dzejolis pārtaps vidus objektā. Un 16. Jūnijā aicinām ikvienu piedalīties kopīga ziedu paklāja saldu saulu veidošanā, pievienojot savu ziedu. 16. Jūnijā 2019. Gaidīsim jūs kultūras paviljonā Avotīles 12 iekšpagalmā uz koncertu ar Gintu Krievkalnu un Mārtiņu Ruski. Vietu skaits ierobežots, tādēļ pasteidzies un iegādājies savu biļeti saulaicīgi. Koncerta audio translācija būs dzirdama arī šeit, Māra Čaklā skvērā. Nāc, piedzīvo, izbaudi!